Rīga jau vispār ir tāda, man liekas, ļoti zaļa pilsēta, vai ne? Nu, salīdzinoši ar daudzām pasaules metropolēm, pilnīgi noteikti, jā. Jā, un savs zaļums noteikti tiks arī Barona ielē, bet apkārt Rīgai ir ļoti daudz mežu, un patiesībā neskatoties uz to visu, ir cilvēki, kuri arī noteikti grib pa kādam kokam kādreiz nocirst, un izrādās, tas nemaz nav tik vienkārši. Nav gan, un tāpēc reizēm arī ir cilvēki, kas to dara, patiesību sakot, nelegāli. Bet vairāk par to, kā tad likumīgi atbrīvoties no koka, ja tas traucē jūs Rīgas pagalmā, to noskaidroja Uldis Birziņš. Vides aizsardzības klubs regulāri saņem iedzīvotāju sūdzības par Rīgas koku izzāģēšanu. Reizēm koka likvidēšana ir pamatota, taču nereti gadās, ka cilvēki no kokiem vēlas atbrīvoties savtīgi mērķu vadīti. Jāmet neliels akmentiņš arī sētnieku dārziņā ir, ja, jo bieži vien viņiem, piemēram, ir pavisam vienkārši slinkums rudenī vākt lapas, ja, un tad viņi raksta iesniegumu uz domi, ka koks ir bīstams. Nu, tad formāli veic aptauju pāris cilvēkiem paprasot, ja, un tad iznāk, ka mēs esam aptaujājuši iedzīvotājus, un tad var nocirst koks. Un cilvēki uzzina bieži vien vēl joprojām, tomēr uzzina tad, kad zāģis ir iesācis rūt. Pilsētas iemītniekiem jāņem vērā, ka gadījumos, kad ārpus meža nepieciešama koka ciršana, pirms darbu sākšanas ir jādodas uz būvvaldi saņemt atļauju. Bez saskaņošanas atļauts atbrīvoties no augļu kokiem, krūmiem un kokiem, kuru celma caurmērs ir mazāks par 20 cm. Nevar cirst tāpat vien vienkārši, jo man gribas nocirst koki. Ir zināma kritērija, pēc kuros gadījumos tas būtu pieļaujams. Viens no tiem ir, ja atbilstoši attīstības plānam ir ieplānots veikt būvniecības ieceri, un tā ieceri ir īstenojama tā, ka savādāk nav viņa iespējams veikt. Otrs kritērijs ir, ja ir nepieciešams kaut kā teritorijas kopšanas darba veikt, ja, bet tas arī tad ir jāpamato, ir jābūt konkrētam pierādījumam, ka tas koks vienu traucē, vai tur aizēno, vai kā savādāk. Ja. Un visbeidzot, tad, ja koks ir bojāts, nokaltis un apdraud cilvēku drošību. Visus pieteikumus izvērtē būvvaldē un objektu apsako inspektors, kurš izlemj, vai koka nociršana būs pamatota. Ja koks nav bijis bīstams, tā īpašniekam arī veicot saskaņot nociršanu pēc noteikta cenrāža var prasīt atlīdzināt dabai nodarītos zaudējumus. Vairāk kā 10 reizes gadā Rīgas pilsētas būvvaldē nāk saskarties arī ar nelikumīgu koku nozāģēšanu pilsētā. Sots par šādu darbību fiziskai personai ir sākot no 70 eiro. Būvvaldē uzskata, tas ir pārāk niecīgs. Esot arī cilvēki, kuri kokus regulāri aplaist ar ķimikālijām, lai tie nokalstu. Mēs esam sūtījuši priekšlikumus arī, lai šādos gadījumos noteiktu palielinātu zaudējumu atlīdzību dabai, jo pašlaik tā ir tāda pat, ja nocērt koka tā kā legāli, bet pašlaik vēl tas nav guvis attiecīgu atbalstu. Vircaus stāsta, ka savulaik Rīgā bija noteikta stingrākas soda sankcijas kā valstī kopumā, taču Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai nācies likt pašvaldībai šo normu atcelt, jo tāsot pretunā ar augstāku stāvošu likumu. Uldis Birziņš, Aivars Cāns, Latvijas televīzija.